Re, viss ēters ir te! Negribam dzīvot no pabalstiem, tā saka Vadims, kurš kopā ar savu sievu, Marinu un trīs bērniem bēgļu gaitās no Ukrainas devies uz Latviju. Nu, pat kā ģimene ir atradusi sev pastāvīgu dzīvesvietu, un tuvākajā laikā Vadims sāks darba gaitas Latvijas uzņēmumā. Bet vairāk par Ukrainas bēgļiem pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Marina un Vadims kopā ar 14-gadīgo dēlu Daņilu, 8-gadīgo Elizabetu un 1,5-gadu jauno Mariju Latvijā ieradušies no Ukrainas pilsētas Podoļskas. Ar šo ģimeni tiekamies tikai divas dienas pēc tam, kad kāds brīvprātīgais viņus no Polijas nogādājas Latvijā. Vadims drīksta izbraukt no Ukrainas, jo viņam ir jāparūpējas par saviem trīs bērniem. Šobrīd ģimene apmetusies Rāmā uz Depkina mūžā. Slavu Bogu, mēs уже приехали сюда, как-то немножечко успокоились. Paldies Dievam, esam ieradušies šeit, esam nedaudz nomierinājušies. Guļam mierīgāk. Paldies, mūs ļoti labi uzņēma saimniece Ilze. Milzīgs paldies viņai. Paldies cilvēkiem, kuri mums palīdz. Liels paldies. Jūs atgriežat ticību labajam. Kad mēs aizbraucām, nācās uzticēties svešiem cilvēkiem, kurus iepriekš nekad nebija sastaps. Mēs atbraucām, mūs gaidīja. Es esmu ļoti pateicīgs jums. Šajā situācijā, karā, vienkārši redzams, kas ir kas. Ģimene mēnesi dzīvoja kara plosītajā Ukrainā un cerēja, ka karš beigsies. Beigās tomēr nolēmuši pamest valsti, jo situācija kļuvusi pārāk biedējoša. Pēdējā laikā ļoti bieži skan trauksmes sirēnas. Bieži lido raķetes, cik saprotu, lido arī bezpilota lidaparāti. Sirēnas ļoti bieži skan. Izlēmām, ka brauksim prom no mājām. Tur atrasties ir ļoti bīstami un bailīgi. Divas dienas pirms mūsu aizbraušanas nebija iespējams mierīgi gulēt, ēst, bērni pārtrauc mācības. Kopā gājām slēpties uz pagrabu. Kad trauksme beidzās, gājām atpakaļ uz mājām. Bērni turpināja atkal mācīties. Tas viss bija ar lielām pauzēm. Marina stāsta, diemžēl viņas vecākiem nācās palikt. Viņi gribēja aizbraukt, bet tas nav iespējams. Vectētiņš ļoti slikti jūtas pēc COVID-19 izslimošanas. Viņam ir grūti staigāt. Tikmēr Daņilam nācies pamest savus draugus. Mans draugs palika mūsu pilsētā. Laba draudzene aizbrauca uz Rumāniju. Mīļotā meitene. Kopā ar savu mammu, māsu un brālēnu šobrīd uzturas Rumānijā. Viņi izlēma par labu Rumānijai, jo tā atrodas maksimāli tuvu Ukrainai. Nepieciešamības gadījumā var ātri atgriezties atpakaļ. Ierodoties Latvijā, bērni var turpināt mācības, jo Ukrainā, tur, kur tas iespējams, skolas savu darbu nav apturējušas. Mācības notiek attālināti. Viesnīcā ir bezmaksas internets. Mums arī iedeva SIM kartes ar bezlimitu internetu. Varam pieslēgties attālinātajām mācībām un klausīties skolotājus. Latvija kā savu galamērķi izvēlējušies, jo Vadimam šeit solīt darba vietu uzņēmumā, kurā viņš jau iepriekš piestrādājis. Uzņēmumā viņam teikts, brauc šurp, mēs tev palīdzēsim. Jau vienojāmies, ka mēs šeit reģistrēsimies. Bērnus sūtīsim uz skolu un strādāsim. Ukraiņa ir ļoti strādīga tauta. Iepriekš esmu strādājis Latvijas uzņēmumā. Sieva pagaidām ir ar mazu bērniņu, bet skatīsimies, varbūt bērns varēs iet dārziņā, un tad sieva arī strādās. Ģimene jau atradusi sev mājvietu Bauskā, nevēlas dzīvot uz valsts pabalstiem, tāpēc cer, ka jau pavisam drīz varēs paši sev nopelnīt iztiku. Uldis Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.